9. gadā strādāju pie tāda pēpiņa pansionāta Ilgos. Tā ir dzīves patiesība. Pēdien pasniedzēji. Ko es varu piedzīvot, lai Dievs tavu klāt? Višas, visus tos puišļīši pačītē darīja. Lai Dievs tavu klāt. Es atāju skatu rīt gaļsteku un vārzu pīt. Un viss viņi zračīja. Tagad pagāja daudz gadus aizgāja no tā pansionāta. Viņu var pasīties arhīvā. Avīz. Un šito puišu visgāja pakaļ. Es pļauma sajiem. Un tagad, pēc kādiem 10 gadiem, viņi bija sacieši gabalos arhīvā paskatāties. Tie bija 90. gadi. Jā, tā ir dzīves patiesība. Nu, iedokās Antīnu. Tu man pīzni, gribu nopat grafēt, ka tāda gan ģēlu dēt nopat.